Bet mums šodien pasākumam principā ir divas vai varētu pat teikt trīs daļas. Sākumā, kā jau ierasts, mēs sāksim ar ekspertu stāstu, un tās būs divas ilgtspējas indeksa jau ļoti pieredzējušas vides ekspertes, kas abas pārstāv uzņēmumu Estonia Latvian Lithuanian Environment. Tā ir Jūlija Doktorova un Olga Meļņčenko, tā kā viņas šodien pastāstīs arī droši vien ar tādu ilgtspējas indeksa ekspertu skatu par dzīves cikla analīzi. Un mums šodien arī ir pieredzes stāsts, un tas šoreiz būs no Latvijas jūras administrācijas, kuras vides speciāliste un eksperti Ieva Šmita ir piekritusi dalīties uzņēmuma pieeja un pieredzē attiecībā uz dzīves cikla analīzi. Un visa šī laikā un arī pēc ekspertu stāstījuma tiešām ceram uz diskusiju, tā kā aicinu uzdot visus jautājumus, kas saistās ar dzīves cikla analīzi, un ja beigās atliek laiks arī jebkuras citas neskaidrības, kas attiecās uz ilgtspējas indeksa vides sadaļu, noteikti Olga un Jūlija palīdzēs atrisināt. Nu ko, ievadam, manuprāt, pietiek, ir laiks ķerties klāt un dot vārdu ekspertēm. Jūlija un Olga, es saprotu, ka jūs abas šodien veidosiet stāstījumu, tā kā es jums abām dodu vārdu, un droši vien arī iespēju dalīties ar slaidiem, ko es saprotu, jūs arī šodien izmantosiet. Labrīt, varbūt es īsumā tikai pabrīdināšu, es ļoti atvainošos, ja būs kaut kādas tehniskas ķibeles, bet es ceru, ka tomēr nebūs un tehnoloģija šoreiz nepievils, tā kā tā. Tā, labrīt visiem, mani sauc Jūli Doktorova, daudzus no jums jau noteikti redzēju pasākumos, vai nu cerams arī dzīvajā satiksimies kādreiz drīzumā. Šodien tā kā prezentācijas laikā varbūt vairāk runāšu es, bet noteikti uz jautājumu mēs ar Olgu atbildēsim kopā, un arī prezentācija būs viņas rokās. Tā kā Olga, varam sākt. Mūsu prezentācijas tāds stils būs, tā kā mēs mēģināsim tomēr nevis iedziļināties tehniskās lietās, bet pamēģināsim konceptuāli parādīt, kas tad ir dzīves cikla analīze, un lai jums visiem ir skaidrāk, kāpēc tā ir, tāpēc, ka pirmkārt mums nav tik daudz laika, lai iedziļināties jautājumā, bet otrkārt, tā kā pirms kādu laika, tas jau sanāk pirms 4 gadiem, mums jau bija prezentācija par šo tēmu, un tur ir ļoti daudz tehniskas lietas. Jūs varēsiet pēc tam gan ar šo prezentāciju, gan ar to veco iepazīties, kas grib atsvaidzināt tās savas zināšanas, bet vai no arī no jauna kaut ko uzzināt, tur daudz ir kas tehniska, bet šodien mēs gribētu koncentrēties uz to būtību, un tāpēc, ka pēc tam arī vēlāk mums būs labs praktisks piemērs, un tad mēs varēsim arī atbildēt uz jautājumu. Tā kā, kas tad ir dzīves cikla analīze? Olgun, noteikti mēs gribam, lai jūs saprastu, ka tas nav novērtējums pēc, jo arī indeksa kontekstā jūs saprotat, ka vides jautājumā var būt ļoti dažādi novērtējumi, izvērtējumi un kontrols mehanizmi, bet dzīves cikla analīze nav tas vienkāršākais, un tāpēc vienkārši darīt to tāpēc, ka tas ir prasīts indeksa, nav vērts. Pēc definīcijas ir dažādas, bet ir arī ISO standards par dzīves cikla analīzi, un tas tur ir diezgan sarežģīta definīcija, bet kas tas īsti ir, mēs domājam, ka pareizi pateikt, ka tas ir analīze, kas angļu valoda skan kā cradle to grave, tas ir analīze no paša
produkta vai pakalpojuma sākuma no izejmateriāla materiāla ieguves un tālāk uz līdz pakalpojuma dzīvestikla beigām, tas ir izlietojums un arī miskas, teiksim tā. Un tad tālāk, Olga, un tad visgalvenākais vai tas primārais, kas tad ir, tas ir Rīgas vadības lēmumu pieņemšanai. Un tagad mēs parādīsim, praktiski mēģināsim ar tādiem paraugiem parādīt, kas tad, ko tas nozīmē un kāpēc tas ir svarīgi. Lai tas būtu interesantāk, mēs aicinām jūs visus aiziet uz, izmantojot savus dators vai telefonus uz slido.com. Un tur būs tāds lodziņš, kur jūs varēsiet ievadīt mūsu tā kā, jautājumu kodu, tad jums jāvada tas V486. Un kad jūs būsiet tur, tad jūs varēsiet mums palīdzēt atbildot uz jautājumiem, kas jūsuprāt ir videi draudzīgāks. Un šīs būs tad kā atkārtojuma jautājums tiem, kas piedalījās pasākumā pirms 4 gadiem, ir iespēja atbildēt tā. Jā, varbūt tiem, kas ir lēnāki, kurš ir, kāds bija kods vēlreiz, man ir 4, pašai. 8, 6, 4, 8, 6. Tas parādās V4, 8, 6, kreisajā pusē. Jā, paldies, paldies. Tie, kas piedalījās pasākumā pirms 4 gadiem, jau redzēšu jautājumu, tad viņiem būs iespēja tā kā atsvaidzināt savus atmiņās šo un citiem no jauna, tad dzēriens stikla pudulē vai dzēriens plasmas pudulē? Varam pagaidīt vēl mazliet, jo skatos kaut kā. Negaidīsim. Jā, mums ir ap 50 dalībniekam, saprotu, tā kā var gaidīt, ka vēl cilvēki sāks atbildēt. Tā. Nu jā, redzams, ka pagaidām lielāka daļa ir nobalsojusi par dzērienu stikla pudulē, kas ir ļoti interesanti, un tas parāda to, ka mūsu izpratne par to, kas ir zaļš, nevienmēr atbilst patiesībai, jo īstenībā dzēriens stikla pudulē nav videi draudzīgāks. Un jautājums, kāpēc, ja mēs skatāmies uz visa šī produkta dzīves cikla garumu, tad būs redzams, ka stikla pudelē to piemkārt ir vairāk resursu aiziet, lai jūs uztaisītu stiklu. Tad tur vēl ir metāla korķis, kurus jāšķiro atsevišķi. Metālu diezgan viegli pārstrādāt, stiklu ļoti saržģīti. Plasmasas pudelē un korķis un etiķete ir uztaisīti no viena materiāla, kas ir plasmasa, viegli var nošķirot un viegli pārstrādāt atkal. Tā kā izradās, ka tomēr dzērienas plasmas pudelē ir videi draudzīgāks, un mums to būtu diezgan grūti saprast, ja mēs nevarētu un netaisītu to ļoti detalizētu dzīves cikla analīzi. Olga, nākamais. Vēl viens jautājums arī, kas bija parādījies agrāk, un varbūt pēc kura parametra vērtēja? Pēc visiem parametriem. Tas pēc visiem, nu, protams, tas ir atkarīgs no tā, kur kāds bija tas tā kā skopu vai kā, cik lielas apjoms tajā dzīves cikla analīzē tika ņemts vērā, bet parasti tas ir CO2 emisijas gaisā, atkritumu apjoms, ūdens izlietojuma un šādi parametri parasti tiek ņemti vērā. Nu, parasti varētu tas pamata ietekmes uz vidi, ko mēs parasti saprotam. Un jā, par grāmatu. Tad kas ir videi draudzīgāk? Atkal mēģinam atbildēt papīra grāmatas vai planšete vai, nu, teiksim, e-readers kaut kāds. Kas ir videi draudzīgāks, jūsuprāt? O, te tāda cīņa notiek starp diviem variantiem. Tā. O, planšeta nedaudz tā kā iziet priekšpusē. Nu, skaidrs izskatās, ka mums tajā 30 ir tie aktīvie dalībnieki, kas atbild un atkal šeit atbildē ir visi ļoti sarežģīti. Izradās, ka lai planšetē būtu videi draudzīgāka, neskatoties uz to, ka grāmatas tiek
ražotas no papīra, papīrs ir no koku materiāliem un tā tālāk, izrādās, lai planšete būtu videi draudzīga, tad būtu nepieciešams lasīt vismaz 60 grāmatas gadā. Un tas ir tikai pie nosacījuma, ka tā papīra grāmata, ko jūs izlasīsiet, tiks izlasīta vienu reizi, bet ja jūs, piemēram, tās visas 60 grāmatas, ko jūs izlasat gadā, papīra grāmatas, pēc tam nododat otrā elpai vai bibliotēkā vai dalties ar draugiem vai kā citās valstīs ir, piemēram, pieturās ir grāmatu plaukti, kuras jūs nolikat un citi cilvēki vēl lasa, tad atkal papīra grāmata vinē. Un atkal, ko tas norada, uz ko tas norada, ka tas nav tik vienkārši. Mēs to nevarētu uzreiz saprast, ja mēs netaisītu dzīves cikla analīzi izvērtēt visus posmus no izejmateriālu ieguves līdz lietošanai un pēc tam, kā mēs tagad tiekam vaļā no tā produkta, kad mēs to izlietojam. Olga, nākamais jautājums. Kas ir videi draudzīgāks? Iepakota rukola vai rukola, kas, ko var tā kā svērama nopirkt tirgū, piemēram? Jūsu varianti, atbildes varianti. Tā, šeit ir ļoti ātri viss notika. Tā kā vispopulārākā atbilde, ka jūs redzat svērama rukola bez iepakojuma. Un arī šeit mēs nevaram uzreiz pateikt, vai tā īsti ir, jo, piemēram, šajā sezonā, kad mēs, kur mēs tagad esam, piemēram, ziemā, ja jūs pamanījāt, tad lielāka daļa no rukolas nāk no, piemēram, Zviedrijas, kur tā tiek audzēta, laikam, siltumnīcās. Un ja tā rukola no Zviedrijas brauktu neiepakota, tad ļoti liela daļa no tā produkta tiktu zaudēta, jo nu, tā kvalitāte vairs nebūtu pieņēmama pircējiem. Un tas iepakojums pasargā rukolu un pagarina to dzīves ilgumu, un, tā kā, ne dzīves ilgumu, bet derīgumu termiņu. Un tāpēc visi tie resursi, kas tika izmestēti pirms tam, ražojot to, šo produktu, viņi netiek tā kā, izmesti gaisā. Tāpēc, ko mēs atkal šeit varam redzēt, tas nav tik viennozīmīgi. Mēs atbildēt uz tiem jautājumiem varam tikai konkrēta jautājuma, konkrēta gadījuma, izvērtējot tās reālas ietekmes. Olga, nākamais jautājums, tas būs laikam viens no maniem mīļākajiem. Pieņemsim, jūs esat lielu veikalu tīkls, un jūs gribat saprast, kādi maisiņi ir videi draudzīgāki – plasmasas maisiņš, papīra maisiņš vai auduma maisiņš. Tātad lūdzam atbildēt. Tā, nu šeit kokvilna maisiņš ir līderos. Un par plasmasas maisiņu nobalsots, nenobalsoja neviens. Un atkal, tas būs jums pārsteigums. Realitāte no visiem tiem variantiem plasmasas maisiņš ir visvidei draudzīgāks variants. Jūs neticēsiet, es pat negribu iedziļināties ļoti, bet tajā iepriekšējā slaidā es, un slaidi ar jums tiks izsūtīt un būs arī pieejami. Tur ir links slajā uz YouTube īsu video 4 minūtes, kas parāda, kāda ir starpība. Īstenībā kokvilnei ir nenormāli liela ietekme uz vidi, ir nenormāli liels ūdens patēriņš un ķimisko vielu patēriņš tieši audzēšanas tajā procesā, ka pirms mēs tiekam līdz šķiedrai. Un tas vienkārši visu nosit, un kokvilna maisiņš, kaut vai jūs to izmantojat ļoti, ļoti daudz, viņš nebūs tas videi draudzīgas pat ņemot vērā, ka viņš it kā sadalās arī dabā, ja jūs to izmetat. Un plasmasa maisiņam būs mazākā ietekme no visiem šiem variantiem, ja jūs to izmantosat gan vismaz divas reizes. Un lūdzu noskatieties to video, arī tā kā jūsu ikdiena varbūt jūs varēsiet izdomāt, kā labāk rīkoties, jo šeit pareizes atbildes īstenībā uz tā slaida nav. Bet atkal tas liek mums aizdomāties,
nevienmēr tas, kas mums liekas arī uzņēmumu tā kā līmenī visvidēji draudzīgākas, nevienmēr ir tas, kas tāds pa īstam ir. Atkal dzīves cikla analīze no paša materiāla ieguves procesa līdz, līdz izgastuvai tas palīdzēt mums saprast, kas no mūsu pieejamiem variantiem ir vidēji draudzīgāks. Un tad man liekas, ka mums vēl kaut kas palika vēl daži tādi piemēri vai viens vismaz. A, nē, tas mums ir vēl divi piemēri. Varbūt kāds no jums jau zina, kas tas tāds ir. Te ir links uz mūsu institūta mājaslapu. Kas, jūsuprāt, ir videi draudzīgāk? Braukt ar automašīnu vai ar autobusu? Tā. Te, protams, sadalījās nedaudz arī viedokļi, bet lielāka daļa nobalsoja par autobusu. Un atkal aicinu visus apmeklēt to saiti, kas bija pieejams iepriekšējā linkā, tas pirms dažiem gadiem vai nedaudz, jo mēs to izveidojam tādu kalkulātoru, kas palīdz jums apreitināt jūsu starppilsētu braucieniem, kas ir videi draudzīgāks privātais auto vai autobus, un izrādās, ka Tas viss atkal ir atkarīgs no tā, kāds jums ir auto, cik viņš ir jaudīgs un cik cilvēki brauc vienā automašīnā. Un ja mašīna ir 4 cilvēki, tad iespējams, ka tas būs vidē draudzīgāk nekā braukt ar autobusu, bet vairāk citos gadījumos parasti ir autobus vidē draudzīgāks. Un mums, paldies, mums arī viens no dalībniekiem jautāja tieši par finansiālo pusi, un es zinu, ka jūs par to plānojat stāstīt, bet te, piemēram, arī ir tas pats piemērs. Es pati to kalkulātoru izmantoju kādreiz uz Viļņu, tad, kad bija iespēja braukt, piemēram, uz Viļņu, un patiesībā mēs jau tur ļaujam noskaidrot ne tikai šo vidas ietekmi, bet tas ļoti saistās arī ar finansiālo pusi, piemēram. Man droši vien braucot vienatnē ir izdevīgāk braukt ar autobusu, bet ja es braucu ar visiem 4 bērniem un ar vīru, tad arī ne tikai no vidas viedokļa, bet arī no, varbūt tieši no finansiālā viedokļa ir izdevīgāk ar personīgo auto doties. Jā, paldies, Dace, tieši tā. Un, protams, ka jebkurā jautājumā var ņemt vērā visus faktorus, un vide ir tikai viens no tiem faktoriem, bet, protams, var arī izvērtēt arī citus. Vienkārši dzīves cikla analīzes tā kā būtība ir skatīties uz vides jautājumu, bet klāt var arī pielikt un pievienot arī citus apsvērums. Olga, un tad man liekas, ka mums palika vēl viens piemērs, kā tad dzīvē tas... un, protams, jautājums, vai vispār ir vajadzīgs brauciens? Mēs tagad to ļoti labi saprotam, tas tā kā šīs gads vai iepriekšējais gads parādīja, ka varbūt vispār nav vērts braukt un var visu izrunāt attālināti. Un vai, ja iepriekš mums tas likās varbūt nepieņemami un vairākos gadījumus mums likās, ka iztikt bez nu, tās personīgas tikšanās nav iespējams, tad tagad, man liekas, tā mūsu izpratnē mainīsies, un mēs sapratīsim, ka tomēr tā var arī nu, kaut kādas svarīgas jautājumas risināt arī attālināti. Un jā, un tad pēdējais piemērs mums būs tāds, ka tad kurā posmā jūsuprāt ir džinsu lielāka ietekme uz vidi? Šķiedras ražošana, auduma ražošana, piegriešana, šūšana, produktu pabeigšana, dažādi piederumi un iepakojums, transports, loģistika, mazumtirdzniecība, patērētāju aprūpe un vai dzīves beigas, tad varbūt jūs varat nobalsot arī par šo. Tā, ļoti labi. Šeit man šķiet, ka tiešām lielāka daļa ir pareizi atbildējis, bet par šķiedras ražošanu. Bet te viens no punktiem, kas te tā kā izpalika no jūsu atbildēm, jūs būsiet pārsteigti, ka mēs tagad tūlīt parādīsim.
šo diezgan interesantu, un atkal es aicinu jūs iepazīties ar šī dzīves cikla analīzes prezentāciju. Tas bija Levijas Džinsu izvērtējums. Tur links arī būs uz to pētījumu, viņu, tā kā nevis pētījumu, bet prezentāciju. Olga, varbūt tad nākamo slaidu jau varam rādīt. Tad tur viņi šeit ir lejā ir tā saite. Pirmkārt ir atkarīgs no tā, uz kuru ietekmes veidu mēs skatāmies no klimata pārmaiņu viedokļa. Tad vislielākā ietekme, cik tas būtu interesanti, ir cilvēku parādumi un tā, kā cilvēki izmanto džinsus. Izradās, ka vislielākā ietekme dzīves ciklā un, protams, džinsu lietošana ir nu, tā kā tāds svarīgs punkts, ir tas, ko mēs daram katru dienu, cik bieži mēs mazgājam, ar kādu temperatūru, kā mēs žavējam. Šim posmam ir vislielākā ietekme. Un šeit, man liekas, ka ļoti svarīgi ir saprast no arī uzņēmuma puses, tad mēs, piemēram, mēģinam, ieguldam ļoti lielu naudu, lai, piemēram, iegādāties organisko kokvilnu, kas patērē varbūt mazāku ķīmisko vielu apjomu un padaram šo mūsu produktu par varbūt ekskluzīvu, bet īstenība, ko mēs varētu darīt, ir izglītot mūsu patērētājus par to, ka nav nepieciešams mazgāt džinsus 60 grādu temperatūrā, bet pietiek ar 30 un tad up, uzreiz tā mūsu ietekme ir daudz lielāka nekā izdarot kaut kādus daudz lielākus tehniskus un finansiālus ieguldījumus. Tas, to mēs redzam tikai veicot tādu detalizētu dzīves cikla analīzi. Un nākamajā slaidā būs arī par ūdens patēriņu. Atkal šeit mēs redzam, ka tās, tā kā, nu, tās šķiedras ražošana patērē visvairāk, bet arī atkal cilvēku paradumi, tas arī diezgan ietekmē un pārējais vispazūt. Un arī iepriekšējā piemēra par CO2 emisijiem transports, uz kuru mēs bieži, tā kā, kuru mēs bieži vainojam, kā galveno emisiju avotu, izrādās, ka šajā gadījumā nav tik svarīgs. Un ja mēs, piemēram, tiešām varam ietekmēt un izglītot mūsu patērētājus, tad situācija var diezgan ievērojami mainīties. Un kas vēl interesanti, nākamajā slaidā jūs redzēsiet, ka lai visu vēl saržģītu, tas viss ir atkarīgs no tā, kur ir mūsu patērētājs. Piemēram, vislielāko enerģijas un ūdens patēriņu mēs redzam ASV lietotajiem, tad ir Eiropa, nu tā vidē, teiksim, tā ir būs apvienota karaliste vai Francija, un tad Ķīnā, interesanti, ka Ķīnā vairāk izmanto ūdens, varbūt viņiem nav tik liederīgas vai nu, ne tikai energoefektīvas veļas mašīnas, kas patērē vairāk ūdens, bet, un, protams, ir ietekmē ar to, cik bieži cilvēki mazgā džīnsus, piemēram, jūs redzat, kā ASV, tas ir 2,3 reizes vidēji un Ķīna ir 3,9 reizes. Un vēl ASV ir ļoti izplatīts to žāvētāju izmantošana, kas Eiropā ir mazāk varbūt populāra un Ķīnā gandrīz neviens to neizmantot žāvē visu veļu vai no ārā vai no iekštelpās, bet ne žāvētāja. Ko tas mums dod? Man liekas, kas ir ļoti interesanti, jūs papētītu vispār to viņu atskaita, tad tur es redzētu, cik viņi varbūt dažreiz paši bija pārsteigti un īstenībā ar laiku viņi pirmo reizi tādu analizi veica pirms kaut kādiem 10 gadiem, kā arī ar laiku kaut kas mainījās. Varbūt viņu gan posmos, ražošanas posmos, gan arī lietotāju paradumos kaut kas ir mainījies. Un es ceru, ka visi šie piemēri jums palīdzēs saprast, ka dzīves cikla analīze ir par lēmumu pieņemšanu. Un, lai pieņemtu kvalitatīvus lēmumus, mums ir jābūt informācija. Bet, protams, kad mēs sakam, dzīves cikla analīze ir lēmumu pieņemšanas rīks, tas ir tā kā diezgan nu, neskaidri, kas tad tā ir. Tas ir, oj, šeit ir nedaudz, tā kļūda prezentācija, bet tā ir metodika. Un tagad nākamais slaida par to, kas tad ir tā metodika, ļoti
ātri, tāpēc, ka daudz lielāka un precīzāka informācija ir tajā mūsu vecajā prezentācijā, ar kuru jūs varat iepazīties. Tad ir dažādi novērtējumu veidi. Ir standartizēts, neatkarīgi pārbaudīts, kas ir ISO standards, un ja jūs tādu veicat, tad jums atnāk neatkarīgs eksperts, kas to pārbauda. Ir vienkāršota horizontāla pieeja, un internet ir gan brīvas pieejas, gan maksas rīki, ko jūs varat izmantot, un šeit zem tā saites ir apkopojums par dažādiem tādiem interneta vidē vai kaut kādām aplikācijām, ko jūs varat lejupladēt un veikt izvērtējumu dažādiem produktiem. Un ir, protams, var veikt, teiksim, pašnovērtēšanu un, un daudzi no mūsu indeksa dalībniekiem jau veic līdzīgus soļus, piemēram, arī tiem, kuriem ir ISO standards 14001 vides pārvaldības, tad viņi visi veic vides aspektu novērtējumu, kas dažiem ir tik detalizēts, kas ko varētu uztvert arī par nu, ļoti līdzīgu dzīves ciklu analīzē, un to viņi arī iesniedz, un nu, mūsuprāt, tas varbūt arī ir pareizi, bet galvenais, ko mēs kā eksperti, tagad tā kā pāriesim uz praktisku daļu, jo jūs visi gribat saprast, ko tad vides eksperti sagaida no, piedodiet, tad vēl viens komentārs, ka ja jums nav veikts pilna dzīves cikla analīze, kas ir pārbaudīta neatkarīgi, tad tā nebūtu laba praksa izmantot to savā marketingā. Tomēr tas ir tā kā jums iekšējai darbībai, iekšējai lēmumu pieņemšanai tāds rīks, bet tomēr uz āru tā kā to reklamēt nebūtu pareizi. Ja jums nav standartizēts un pilna dzīves cikla analīze veikta. Julija, drīkst jautājumu jā, šeit. Protams. Jā, es vienkārši domāju, kas varētu būt tas mārketings arī, piemēram, situācijas, kad uzņēmums pasniedz kādu produktu kā zaļu, piemēram, vai videi draudzīgu. Tas arī būtu tas pats tās, jo es vienkārši, piemēram, atcerējos savu skolas biedreni bijušo, kas tirgoja tādas kafijas krūzītes, kas bija veidotas no kafijas pupiņu. Čaumalām, droši vien šeit esošie kafijas ražotāji pārstāvi zinās precīzāk, bet viņi, piemēram, tās krūzītes importēja kaut kur no, nezinu, kaut kur no ļoti tālas vietas, bet tirgoja savā Zero Waste kafēnīcā un pasniedza kā tādu ļoti vidē draudzīgu izvēli. Tas nozīmē, piemēram, šādā situācijā? Nu, es teiktu, tas būtu tā kā godīgi, arī godīgi būtu mēģināt tā, skatīties arī tā, nu, šādā griezumā uz visu, bet galvenais, lai, nu, ja uzņēmums vai mūsu indeksa dalībnieki pasaka, ka, piemēram, savā mājaslapā, ka mēs veicam dzīves cikla analīzi un saviem produktiem, nu, tad, lai tas nebūtu tā kā, nu, lieki vārdi, ka tomēr tukši vārdi, ka tas tomēr izmantot dzīves cikla analīzi tādu vai abreviatūru un to vārdu savienumu, ja jums nav veikta pilna, tad dzīves cikla analīze nebūtu korekti, jo tas tā tomēr ir metodika, kas ir standartizēta. Nu, tas ir. Bet, protams, par greenwashing var runāt ļoti plaši, jo tas tiešām, nu, kā mēs redzam ar tiem pašiem maisiņiem, ka mums, nu, mums tiek pasniegts, ka vide ir draudzīgs viens variants, un mēs tā uztvēram, varbūt tāpēc, ka mums ir šobrīd ļoti negatīva attieksme pret plasmasu, jo mēs visi skatījāmies BBC filmus par to, cik daudz ir plasmasas okeānā, bet atkal tas ir tā kā emocionāls, varbūt viedoklis, mēs to uztvēram ļoti emocionāli, un būtu pareizi skatieties uz to bildi plašāk. Es tā. Varbūt arī iestarpināšu par to plastmasu, kas svarīgi ir tieši tā, kā Jūlija pateica, tas pilnais dzīves cikls, ka, protams, ja mēs to plastmasu vēlāk nopērkam pārtiku, atnākam mājās un izmetam kaut kur pie mājas miskastē, no kuras tā plastmasa maisiņš izlido ārā un nokļūst jūrā vai kaut kur vēl, kad, protams, tas ir, nu, tā postošā ietekme ir daudz lielāka, bet ja mēs visus tos soļus daram atbildīgi un vēlāk arī izmantojam vairākas reizes un šķirojam pareizi,
tādos gadījumos redzēt, ka tā ietekme arī var būt daudz mazāka nekā no kokvilnas maisiņa, bet šeit abos gadījumos tiešām ņemot vērā pilnu produkta dzīves ciklu. Nu jā, un varbūt tad atgriežoties pie, pie tādas praktiskas daļas, tad jums visiem interesanti, ko mēs sagaidām. Tad pirmkārt, mēs vides eksperti sagaidām patiesību. Tiešām, tomēr anketē ir tik daudz vietu, kur parādīt, cik daudz jūs darat, ka nav vērts varbūt tā, darīt kaut ko, ka, kam jūs neredzat pievienotu vērtību, un tāpēc mēs tiešām aicinātu visus izvērtēt, vai jums ir nepieciešama tāda dzīves cikla analīze, vai jūs tur saskatat vērtību, un tikai tad, ja atbildat uz tiem jautājumiem, jā, tad tikai tad taisīt šādu izvērtējumu, jo tomēr šis, vai pat sākt domāt par to, varbūt, tas nav tā, ka es iesaku visiem tūlīt saņemt certifikātu par to, ka jums ir viens produkts vai viens pakalpojums izvērtēts. Nē, es vienkārši pat par, kopā par šo pieju runāju. Un ja jums liekas, ka pagaidām tā nav, varbūt arī varbūt nevajag. Bet īstenībā, ko mēs jau tagad pamanām vairākiem mūsu dalībniekiem, ir, mēs gribam redzēt, ka pamatojoties uz visiem šiem izvērtējumiem, jūsu uzņēmumā tiek pieņemti lēmumi, strateģiskie vai ikdienas vai kādi. Jo arī cits viens jautājums anketa norāda, vai jūs pamatojoties uz novērtējumu, vai, izstrādājat kaut kādus rīcības plānus, vai jūs to ņemat vērā. Šeit ir tas galvenais. Mēs gribam redzēt, ka tas novērtējums, vai tas ir kaut kas līdzīgs aspektu novērtējumam, kas, ko jūs veicat zem ISO 14001 standarta, tā kā jumta, vai tas ir kaut kas cits atsevišķi process. Mēs gribam redzēt, ka šis tiek veikts nevis tāpēc, ka, piedodiet, ir anketa tāds jautājums, bet tāpēc, ka jūs redzat tam jēgu, un jūs redzat, kā jūs varat uzlabot savu darbību, izmantojot šo pieju, šo metodiku. Un arī pašā standartā tas ir ļoti svarīgi, ka pats novērtējums ir, viņš ir svarīgs, jā, tur ir dažādi soļi, piemēram, tur definēt, ko jūs gribat sasniegt, un jūs veicat inventarizāciju, izvērtējat ietekmes un tad interpretējat, bet galvenais ir tā saikne ar to, kā jūs to pielietojat, vai jūs izdomājat vai izstrādājat jaunu produktu vai pakalpojumu, vai jūs strateģiski kaut ko mainat, vai jūs to izmantojat marketingā, vai kaut kā savādāk to izmantojat. Bet mēs, eksperti, gribam redzēt tiešām lēmumu pieņemšanu, kas balstās uz šāda veida novērtējumiem. Tas ir svarīgākais, mūsuprāt. Un šeit ir noderīga informācija. Tad vecā prezentācija, par kuru es jau runāju, manuprāt, ļoti interesants teksts, tas ir tas otra saite, vienkāršā angļu valoda ar daudziem piemēriem, ļoti vienkāršoti paskaidrots par daudziem koncepcijiem, kas saistītas ar dzīves cikla analīzi. Iesaku, ja jums ir interese, tad aiziet un palasīt to, un tad arī apvienotu nāciju vides programmā ir speciāla iniciatīva Life Cycle Initiative, un tur arī ir pat online apmācības, kas, piemēram, mūsu dalībnieku kontekstā būtu interesanti Life Cycle Thinking in Business Decision Making, online apmācības, kas šobrīd ir ļoti aktuāls un populāras, un arī ir rokas grāmata, kur var palasīt, kāpēc tas ir un kā tad mainīt savu tā kā, redzējumu uz šo jautājumu. Ar tādu dzīves cikla vīziju. Un paldies par uzmanību, ja ir jautājumi uzreiz tagad, varbūt jūs varat uzdot, bet, protams, pēc tam arī pēc praktiskā piemēra, kas ir ļoti interesants arī būs sekos pēc tam, tad arī tad jūs varēsiet uzdot visus jautājumus. Paldies! Paldies, Jūlija, paldies, Olga, bija tiešām interesanti, bija ļoti vērtīgi pārbaudīt savas zināšanas. Kā ir, varbūt, pirms mēs ejam tālāk, vai tiešām pēc jums pieejamās informācijas, tiešām kameras
ieslēgšana šādu sanāksmi laikā tik būtisku ietekmi uz vidi rada, kā mēs varam lasīt jaunākajos pētījumos. Jūs arī par to esat pārliecinājušās, vai tomēr tas nav tā stingri pamatots? Es vienkārši lasīju, es pieņemu, ka arī jūs, ka izrādās kameras ieslēgšana virtuālo sanāksmi laikā būtiski ietekmē vidi. Es domāju, ka te arī ir svarīgi saprast, laikam, kādi energoresursi tiek patērēti, no kurienes, vai tie ir atjaunojami vai neatjaunojami. Tādu pētījumu es, piemēram, neesmu lasījusi, esmu dzirdējusi to, un to jau arī var just, kā dažreiz internets sāk raustīties, jo tie resursi ir pārāk lieli, kad tie tiek patērēti. Bet te nu atkal mēs noteikti izvairīsimies veikt jau kādus secinājumus uzreiz, jo nu, pieņem, ka tiešām te ir atkarīgs no tā, kādi ir tie energoresursi un no kurienes tie nāk. Mm-hmm. Paldies! Mums tūlīt mums arī Tērzētavā atgādina par jautājumu tieši pakalpojumu nozarē. Mm-hmm. Tūlīt būs iespēja dzirdēt arī Latvijas jūras administrācijas pieredzes stāstu. Pirms tam varbūt viens no jautājumiem, kas arī iepriekš tika iesūtīts tieši par rīkiem vai papildus tam, tai informācijai, ko jūs arī norādījāt pirms brīža, vai ir tiešām pieejami kādi standartizēti rīki, droši vien domāt, ir kaut kādi digitālie risinājumi, ar kuru palīdzību var vienkāršot veikt šādu izvērtējumu, vai arī nav tādu speciālu rīku, kurus jūs tieši ieteiktu? Tajā prezentācijā tur bija viens links uz tādu apkopojumu par dažādiem rīkiem. Tur var redzēt, kādi sektori vai kādas ietekmes var izvērtēt ar katru konkrētu rīku. Bet šeit, ko es gribētu, ja jums... Man es nevarēšu uzreiz pateikt, ieteikt kādu, kas ir labāk par citu. Un vēl šeit ir ļoti svarīgi, ir, ka jebkurā novērtējums būs tik kvalitatīvs, cik dati, kurus jūs izmantosiet, lai veiktu šo novērtējumu vai modelēšanu, tas ir jebkurā gadījumā. Tas ir, noteikti ir patiesība runāt par dzīves ciklu analīzi, tā kā tie izejas dati ir ļoti svarīgi. Un ja pēc tam tiešām kādam būs interese vai kāds tiešām gribēs veikt šādu lineāru, nu, izmantot kaut kādu rīku, kaut kādu novērtējumu, tad varbūt sazināties ar mani, es pastāstīšu, kā viņi aptuveni strādā un kas ir nepieciešams, bet arī tajā mūsu vecajā prezentācija ir aptuveni tā, nu, tā aprakstīts, kas tur varētu būt, kas tiek prasīts. Un varbūt arī par to pakalpojumu nozare atkal mums tajā vecajā prezentācijā ir ļoti daudz, nu, manuprāt, tā kā ir piemēri, kā tur tā kā ir tieši uzsvērs uz pakalpojumu sektoru, un tur ir, jā, tur ir ļoti daudz stāstīgs tieši par pakalpojumu sektoru un kā viņi var novērtēt un kādas ietekmes ir. Es domāju, ka tur būs daudz vērtīga tieši tajā vecajā prezentācijā. Mm-hmm. Paldies! Un tā kā Jūlija bieži piemin šo iepriekšējo prezentāciju no pasākuma tieši pirms 4 gadiem, ja nekļūdos, tad gan šī prezentācija, gan arī šodienas slaidi, protams, mēs tos nosūtīsim, bet ir pieejami arī institūta mājaslapas resursu sadaļā. Karīna droši vien pēc brīža čatā jums nosūtīs saiti vienkārši šo sadaļu kopumā, un jūs tur vienmēr varat izvēlēties sevi interesējošo tēmu šajā gadījumā vidi, un tad arī cits noderīgs saturs būs pieejams. Bet mums ir viens praktisks stāsts, un tas ir Latvijas jūras administrācijas pieredzes stāsts, un tā kā daudz no jums jautāja, kā tad tieši pakalpojumu nozarē šo īstenot, tad Ieva Šmita no Latvijas jūras administrācijas pastāstīs, un ne tikai pastāstīs, bet arī parādīs, kā dzīves cikla novērtējums izskatās viņas pārstāvētajā uzņēmumā, un tad droši vien arī pēc Ievas stāsta vēl papildu jautājumi un jau tāda plašāka diskusija ar visiem ekspertiem. Ieva, lūdzu, vārds jums!
Labdien visiem klausītājiem. Paldies par uzaicinājumu. Mēs katrā ziņā nekādā ziņā nepretendējam pret certificētu dzīves cikla novērtējumu, bet vairākus gadus jau piedalāmies ilgspējas indeksa tāda novērtēšanā un šo te dzīves ciklu novērtēšanu tieši pakalpojumiem mēs atradām kā tādu izaicinājumu. Principā mums radās jautājums, kā to piemērot tīri pakalpojumam un kāda mūsu pakalpojuma ietekmē no paša sākuma līdz, kā saka, miskastē, to mēs varētu tādāt piediņās ielikt, jo īsti viņš nu, nav tāds taustāms. Un es tāpēc parādīšu, kas mēs esam. Tā, mirklīti, es... Jo es pieņemu, ka es nevaru iedomāties, ar ko Latvijas jūras administrācija nodarbojas, jo man pat liktos, ka pirmā asociācija tieši varētu būt ar kaut ko ļoti tehnisku saistīti, tā kā droši vien būtu vērtīgi saprast, kas tas, ko jūs darat, šobrīd vēl neredzam. Jā, tulītās. Nekas, mums te arī mēs jau secinājām, ka mums ir neliela laika nobīda, viss kārtībā, mēs steidzamies un iekļaujamies plānotajā laikā, tā kā. Tā, laikam viņa nav vērši vēlreiz vaļā. Tagad mēs redzam visu jūsu. Jā. Tā. Jūs redzat manu ekrānu? Mēs redzam tagad visu ekrānu. Mēs redzam vides politikas. Tā. Mirklīti. Kaut kas mums ir gājis. Mirklīti. Es vēlreiz mēģināšu tā kā šeit. Tā. Vēlreiz. Viņš man negrib rādīt to. Jūs redzat? Nē, neredzat, jā? Nē, vēl neredzam. Mēs varam mēģināt darīt tā, ka es tad tos slaidus... Kaut kas mums neiet. Es varu mēģināt... Labrīti, gājo šodien! Tā, jā, tā tas mēdz notikt. Es varu, protams, jau mēģināt varbūt no savas puses tad dalīties ar šiem slaidiem. Es gan nezinu, vai izdosies tad ieraudzīt. Es varu tagad mēģināt varbūt un tad palīdzēt jums pārslēgt no savas puses vai vēl... Mēģināšu vēlreiz, ja? Jā. Mhm. Viņš man nerāda priekšlikumu rādīt to. Jā, tas laikam ir reizēm tieši Microsoft Teams platformas tāds klupšanas akmens, ka iespēja dalīties ar tāda dažkārt sajūta kā laimes spēle dažreiz. Jā. Dažreiz izdodas un dažreiz, kā jau mēs varējām pārliecināties nesanāk, tā es tagad redzu jūs ekrānu, redzu sevi un tagad redzam arī prezentāciju. Jā, beidzot mums izdevās. Es uztaisu pilnu krānu. Tagad viss ir kārtībā. Viss ir kārtībā, jā, ar vairākām pieejam. Tātad es pārstāvu valsts sabiedrību ar ierobežotu atbildību Latvijas jūras administrācija, un es gribēju pastāstīt vispirms, kas mēs esam un ko mēs darām. Tātad mums ir tādas četri lieli darbības jomas, tās ir taustāmākās, ir hidrogrāfija un kartogrāfija, tātad mēs veicam mērījumus, mēs sagatavojam elektroniskās kartes, viens no taustāmajiem tādiem produktiem ir papīra navigācijas karšu izdošana,
Tad mums ir tādi sektori, kas ir jūrnieku reģis, kuri arī varētu izvirzīt tādus nedaudz taustāmus produktus, piemēram, sertifikātu izdošana, jūrnieku grāmatiņa izdošana. Tad ir jūrnieku reģis, kas principā tiek uzturēta elektroniskā datu bāze, un tad ir ļoti, ļoti plašs tāds sektors, kas ir kuģošanas drošība. Un tur, principā, ir tātad kuģu un dažādu peldošu būvju tehniskā uzraudzība, kas, principā, nu, to produktu mēs galā īsti neredzam. Tas ir tātad izdot sertifikāti un dažādi apstiprinājumi, nu, kas īsti nav taustāmi. Nākošā prezentācijā, kur mēs esam interesēto grupās un nozarēs, mums skar ļoti, ļoti plašu šo te darbības jomu, līdz pat augstskolām izglītības nozars saistīts ar mācību programmu izstrādāšanu. Būvniecība arī mums ir tā kā saistīta ar hidrobūvēm, tas ir metāla apstrāde, gan mēs iesaistam, iesaistīt arī pašvaldības teritorijas plānošanā, tā kā mums te ir ļoti plašs tas spektrs. Mūsu klienti galvenokārt ir jūrnieki, tātad Latvijas ostās ienākošie kuģi, Latvijas kuģu un kuģošanas dažādu līdzekļu īpašnieki, un ostas, un tajā esošie ļoti daudz termināli, piemēram, līdz 80 termināliem ir mūsu klienti. Un, kā jau es iepriekš teicu, mums bija tāds neliels izaicinājums par to dzīves cikla izvērtējumu, bet mēs jau bijām jau veikuši dažādas iestrādes, un mums ir definēta tātad vides politika, veikts uzņēmumu ietekmes uz vidi novērtējumus, mēs, nu, cik mēs savās spēkos varam, mēs esam izvērtējuši, kādas mēs radam, cik mēs patērējam resursus, cik mēs patērējam, piemēram, papīru, ja tas mums ir tāds ļoti sāpīgs punkts, jo mums jau tās papīra patēriņš sākotnēji bija pat ar 4 ciparu skaitli, ja mēs rēķinām kilogramos. Tad mums ir izstrādāts rīcības plāns un veikts sauktamies pakalpojumu dzīves cikla novērtējumus, ko mēs, kā saka, nekādā ziņā nepretendējam ISO standartam. Paralēli mēs veicam datu monitoringu, tātad papīra izlūtojums, elektrība, apkure un tā tālāk. Un tad mums ir arī sertificēta kvalitātes vadības sistēma, un viens no tiem resursiem, ko mēs izmantojam, lai mums, nu, tā kā nebūtu nekas papildus bijis jāizstrādā, mums ir šajās te procesos ir aprakstīti visi resursi sīki, kas tiek izmantoti, kādus resursus mēs izmantojam visiem, visu pakalpojumu sniegšanai. Tāda mums ir pagadām situācija. Kādi mums bija izaicinājumi? Mēs, kā saka, nezinām visu produktu, ko mēs izmantojām, izcelsmi vai arī no to resursu ieguves momenta. Mums ir diezgan finansiāls resursu ierobežojums, jo mums, kā saka, budžets mums ir tik, cik mums ir. Mēs nevaram tā kā pasūtīt plašus pētījumus. Cilvēku resursu mums arī ļoti ierobežot. Mēs mēģinām izmantot tikai to, kas mums ir. Mums ir ļoti daudz dažādas elektroniskās un datu sistēmas, un informācija. Galvenais, kas mums bija neapgrūtināt darbinieks ar papildus pienākumiem, lai tos datus mēs iegūstam, datu monitoringam mēs iegūtu ļoti, ļoti nu, vienkārši, lai nebūtu papildus cilvēkiem papildus darba stundas. Bet vislielākā problēma, ko mēs tā kā konstatējām, ka mēs nav mūsu pārliecības, par to, par tiem, mēs tomēr pērkam dažādus produktus un pakalpojumus no citiem, nu, cita tie produkti un pakalpojumi vidē draudzīgi. Nu, vai vismaz mēs varētu pārliecināties, ka tiek izmantoti, nu, ilgspējīgi resursi. Nu, tā bija vislielākā problēma.
Kā jau iepriekš minēju, mēs izmantojām dzīves cikla novērtējumam resursus. Tos resursus, kuri ir nu, uzskaitīti mums kvalitātes vadības procesos. Un ņemot vairāk, ka mums ir tādas dažas, jo dažādas un plaša tā joma, mēs mēģinājām viņus pēc līdzības sagrupēt. Vispār mums ir aptuveni 14 procesi, procesu apraksti, bet mēs viņus sadalījām tādās trijās grupās. Viens ir tātad hidrogrāfija, kartogrāfija, kuri daži ir arī produkti, tad ir jūrnieku reģistra pakalpojumi, un trešais ir visa tā lielā pārējā grupa, kas ir kuģošanas kompānija apkalpošana, kuģi īpašnieka apkalpošana, sertifikācija un tā tālāk. Kā mēs veicām novērtējumu? Mēs sākotnēji esam veikuši datu monitoringu, kā jau es iepriekš minēju, tas ir gan ūdens un patērētā degviela un tā tālāk. Mēs no šiem te parametriem esam konstatējuši, kādas mēs principā radam slodzi, uz, jeb ietekmi uz vidi. Šīs te slodzes, tās ietekmes mēs esam konstatējuši ietekmes uz vidi novērtējumā. Nākošais posms, ko mēs vērtējām, vai to, ko mēs radām sliktu, vai mēs to varam mazināt? Nu, konstatējam, ir mazināma šī slodze vai nav slodze, vai mēs, piemēram, varam samazināt to pašu papīra patēriņu vai degvielas patēriņu vai nevaram. Un no tā, vai mēs varam šo te slodzi mazināt vai ne, mēs atbilstoši veicam tādas rīcības, veicam rīcības, lai šo te slodzi mazinātu vai kaut kā samādā. Kā mums izskatās mūsu dzīves cikla novērtējums? Šeit ir piemērs, tātad pirmajā stabiņā mums ir tādas grupas šiem te resursiem, tas iet par ļoti plašu to spektru. Tie ir cilvēku resursi, infrastruktūra, informācija, tas kā tā IT līdzekļi un cits novērtējums. Un šis ir tāds ļoti netaustāms, kur gala rezultātā nav produkts tāds, ko mēs varam, kā saka, pārdot. Tas ir Latvijas karoga kuģa uzraudzība, ļoti, ļoti plašs tāds. Un tad mums tie resursi ir tādi šeit uzskaitīti, un tas gan ir dažādas IT sistēmas, datortehnika, tā ir skatā ar automobīļu un arī tādi transporta pakalpojumi. Slodzi, mēs konstatējam šim te resursam, kādu mēs izmantošanai, mēs redam slodzes. Nākošajā mēs konstatējam, kādas tās slodzes mēs varam mazināt. Te man ir viens SL5 ar zvaigznī, tas ir tā kā transports, jo dažkārt ir tāda situācija, ka mēs, piemēram, transporta pakalpojumus mēs nevaram izvēlēties. Mums, piemēram, kuģi īpašnieks, to, ko mums atsūta inspektoriem biļetes uz lidmašīnu vai uz kaut kādu citu transporta līdzekli, to mums jāizmanto. Un tad katrai šai te mazināmai slodzi atbilst rīcības punkti mums tā saucamajā rīcības plānā. Un atšifrējumus to tās parādīšu, apmēram, kā tas izskatās. Mūsu slodzes izskatās šādi. Mums ar sarkanu ir iezīmēts, piemēram, slodze numuru 8 papīra izmantošana. Mēs bijām ļoti slikti šajā jomā. Un, piemēram, attiecībās papīra izmantošana patēriņu mums ir atbilst tad rīcības punktā plāns, kas mums skar jomu ar nosaukumu papīra izmantošana. Un tur mums ir detalizēti aprakstīts, ko mēs darām, lai samazinātu šo te patēriņu. Un otrs, kas mums skar, piemēram, šo te pašu papīru, ir atkritumu rašanās, jo tas gan 3 tonna papīra, ko mēs saražojam, mēs viņu arī esam nonākuši pie tā, ka mēs viņu utilizējam vidē draudzīgā veidā. Tā.
Tāda apmēram mums izskatās tā situācija. Runājot par rīcības plānu, mēs jums gribētu parādīt tikai paraugu, ļoti atvainojamies mums tādam. Mēs nedaudz slēpjam informāciju. Tātad ir mums valdes apstiprināts rīcības plāns, piemēram, RP1 mums bija elektrības patēriņš. Un tad mēs uzrakstam, kādu mērķi mēs gribam sasniegt. Mēs esam konstatējuši, cik mēs patērējam un ko mēs varam samazināt. Piemēram, mūsu gadījumā tas ir 20% no kopējā elektrības patēriņa mums patērē apakšnomnieki, un ko mēs ietekmēt nekādīgi nevaram. Tad mēs katrus rīcības pasākumus esam sadalījuši tādos trijos veidos, mums ar to finansējumu ir tā, ka nevienmēr mēs varam realizēt to, ko mēs esam iedomājušies. Ir kaut kāda īstermiņa pasākuma, ko mēs varam, kā saka, sākt strādāt rītdien, kas neprasa ne finansiālos, ne cilvēku resursus. Un ir arī tādi ilgtermiņa veicamie pasākumi, no kuriem nepieciešams, piemēram, finansiāls ieguldījums. Un nepieciešams ir šos līdzekļus rezervēt budžetā. Tad mums ir noteikts atsevišķi atbildīgais par katru uzdevumu un atbildīgais par mērķa sasniegšanu. Kā mums šis te rīcības plāns tiek pārskatīts vienreiz gadā, tas ir septembrī, un valdē pārapstiprināt. Šis jau ir jau atjaunināta versija oktobrī, bet mēs pārskatām katru gadu, un tad mēs skatāmies, tad mums daudz pasākumu, piemēram, aiziet uz sadaļu esošā situācija un īstenotie pasākumi. Kā mēs šo te produktu pakalpojumu dzīves ciklu novērtējumu aktualizējam? Patiesībā man grūti ir nošķirt atsevišķi to dzīves ciklu novērtējumu, rīcības plānu. Mums viņš ir tāds organisks dokuments, sasaistē ar visiem pārējiem uzņēmumiem dokumentiem, kas skar tā kā vidas jautājumus. Šeit schematisks attēlojums ir tātad produkts pakalpojums atbilstoši pēc kvalitātes vadības procesiem. Mēs konstatējam slodzes, tad mēs skatāmies, vai slodzes mēs varam kaut kā samazināt ar uzņēmumu pasākumiem. Un tad atbilstoši rīcības punkti tiek laboti vai ietverti rīcības plānā. Vēl paralēli šiem kā tad notiek datu monitorings. Un arī aktualizējam, protams, kvalitātes vadības sistēmā procesus. Procesu resursi arī tiek nepārtraukti atjaunināti. Pēdējā slaidā gribētu norādīt uz tām jomām, kur mēs strādājam. Mēs esam konstatējuši, ka daudzas slodzes un ietekmes mēs patiesībā varam novērst, cenšoties realizēt zaļo iepirkumu. Kā mēs zinām, tur ir gan attiecībā uz ķīmiskiem, dažādiem sadzīves izmantojumiem līdzekļiem, gan uz autotransporta iegādi. Tad mēs arī iepirkumos nosakām kritērijus, tātad, ko mēs gribam iegādāties, pievēršam uzmanību. Ja mums ir jāpērk kaut kāds pakalpojums, tad mēs varam papētīt šī te pakalpojuma sniedzēja reputāciju un cik viņš ir atbildīgs pret vidi. Lai gan īsti standartu, piemēram, mēs varētu pateikt, ka vai viņš atbilst 14.001 standartam, bet ne jau visiem ir, piemēram, vidas kvalitātes standartam ir certificēts uzņēmums. Mēs iepriekš pieminēju, ka mums ir ļoti daudz tādas datu bāzes un tās pašas karšu, mēs gatavojam kartes un mums
ir iekļuvis datu bāzi, mēs uzglabājam elektroniski, nosūtam ļoti daudz atzinumus un notiek dokumentu tā kā pārvietošana, tad mēs esam sapratuši, ka tomēr digitalizācija uzņēmumā mums ir definēta kā prioritāte. Un tad par piemēru mēs varētu minēt šo te, piemēram, papīra izmantošanu, kas mums pirms 2-3 gadiem bija nu, ļoti liels rādītājs, un mēs esam to samazinājuši nu, vismaz uz pusi. Un ko mēs vēl daram? Veicam produktu pakalpojumu dzīves cikla analīzes regulāru pārskatīšanu vienreiz gadā, ko es jau iepriekš teicu, to mēs darām kopā ar rīcības plānu, tas notiek valdē parasti septembrī. Nu, tā, paldies par uzmanību. Mēs, kā jau es teicu, mēs nekādā ziņā nepretendējam pret certificētu produkta vai pakalpojuma dzīves cikla analīzi, bet varbūt šis nodar uzņēmumiem paskatīties par savu vides sniegumu, par savu pakalpojumu ietekmi uz vīti. Paldies, paldies, Ieva, tūlīt mums būs iespēja arī ekspertu komentārus droši vien par šo dzirdēt, bet, bet vēl pirms tam es gribēju jūs lūgt atbildēt uz vienu no pirmajiem jautājumiem, kas arī šodien tieši tērzētavā tika publicēts attiecībā uz šiem finansiālajiem iegūmiem. Vai jūs esat rēķinājuši un skatījušies, kā tieši šī pakalpojuma vai produktu dzīves cikla analīzes ieviešana, vai un kā tā ir ietekmējusi kaut kādus finansiālos rādītājus? Es pieņemu, ka papīra patēriņa samazināšanas pusi droši vien ir viens no, viena no izmaksu pozīcijām, kas tagad ir mazinājusies. Jāsaka tā, ka mēs esam paskatījušies, ko mēs tērējam. Mēs, piemēram, par to pašu automašīnu iegādi, nu, ja mēs skatāmies uz zaļo iepirkumu, tad mēs esam paskatījušies, kad varbūt mums nevajag tādas automašīnas, bet mums vajag kaut ko vienkāršāku, kas, piemēram, nav vajadzīgs ir mikroautobus, lai pārvadātu vienu cilvēku. Bet mēs esam konstatējuši, ka mēs esam tomēr, neesam rēķinājuši finansiāli, mums nav cipari, par ko mums palielīties, bet mēs esam sapratu, ko zinām, mēs, cik mēs patērējam, piemēram. Neviens nekad nav bijis skaitījis sadzīves ķīmijas izmantojumu. Mums bija tāds aizspriedums nedaudz, piemēram, vai vajag pirkt vidē draudzīgus tīrīšanas līdzekļus, jo tie maksā ļoti dārgi. Ļoti bieži jautājums arī ilgtspējas indeksa dalībnieku vidu, un kāds bija jūsu secinājums? Mūsu secinājums bija tāds, ka mēs patiesībā diezgan daudz patērējam, bet tā starpība starp to, cik mēs patērētu par, teiksim tā, vidē nedraudzīgu produktu un vidē draudzīgu patiesībā ir kaut kādi 20%. Nu, tas nav tāds cipars, nu, kas nebūtu tāds ceļams. Jo, protams, esam konstatējuši arī to, ka ir kaut kādi produkti, kurus mēs nevaram aizvietot. Diemžēl, jā. Bet nu, mēs esam ieguvuši vairāk informāciju par savu darbību, un mēs tagad zinām, ko mēs tērējam un cik tas mums gada griezumā maksā. Un tad vēl paldies Ieva par šo un uzreiz nākamais jautājums, kas arī ar šo ir cieši saistīts no Lindas, arī no vienas no šī pasākuma dalībniecēm. Kā jūs vērtējat reputāciju iepirkumos, jo jūs Ieva minējāt, ka jūs to esat sākuši vērtēt un kā varbūt šajā iepirkuma procedūrā tas tiek definēts? Un arī droši vien daudz, kas pārstāv valsts sektoru interesē, vai tiešām nav bijušas kādas pretenzijas no potenciāliem pretendentiem? Nu, mums, piemēram, ļoti populāras ir, vienreiz gadā mēs organizējam dalībnieku aptauju. Nu, es varētu vairākas, piemēram, mēs pērkam polises, apdrošināšanas polises, ja? Tad mēs iegūstam, nu, tādu
konfidenciāla informācija no darbiniekiem saistībā par nu, atsauksmes par, par šiem te produktiem. Piemēram, par automašīnām viennozīmīgi mūsu inspektori nekad nav klusētāji. Tā kā mēs iepērkam arī nu, tā kā servisu pakalpojumus, neviens neklusēs. Un mēs ņemam vērā tādas lietas. Jā. Reputācija, ko cilvēki ir, ir teikuši un vispār arī... Bet tagad... jūs to tieši norādat arī iepirkuma dokumentācijā kaut kādā veidā, jo tas droši vien bija tas galvenais jautājums, tiem pārstāv valsts un pašvaldību sektoru, kā, kā to izdarīt tieši iepirkuma procedūras? Es neesmu tieši iepirkumu tas komisijas sastāvā, es nemācēšu šo atbildi, bet, bet pirms nonāk šie te kritēriji tiek izsludināti, nu tomēr tiek darīts tā, nu lai nevarētu pieteikties tādi pretendenti, nu kas, mēs, kas nu, ar kuriem piemēram ir bijuši iepriekš kaut kādas problēmas, vai nav bijuši apmierināti par, par produktu kvalitāti. Paldies, paldies, Ieva. Mums ir vēl nedaudz laiks atlicis jautājumiem. Es gribētu turpināt varbūt kopā ar komentāriem par Latvijas jūras administrācijas, piemēram, varbūt Jūlija Rolga, jūs varētu arī sniegt kā piemēru atbildi uz, uz vienu, arī vienu dalībnieku iesūtītu jautājumu par... par to, kā, piemēram, izvērtēt dzīves ciklu, Ieva daudz pieminēja automašīnas un automašīnu iepirkumu, tad, ja uzņēmums, druši pārstāvot finanšu sektoru, piemēram, piešķir aizdevumu auto iegādei, kā tajā situācijā varētu izskatīties dzīves cikla analīze un cik lielā mērā vispār uzņēmums var, var ietekmēt šos dzīves ciklu posmus un, un kuri tie varētu būt. Es saprotu, ka tas ir sarežģīts jautājums, bet tīri iespējas priekšstatam. Es varu atbildēt uz to jautājumu. Kā mēs, viens no rīcības plāna galvenajiem punktiem, viens no punktiem ir zaļā iepirkuma realizēšana. Ja mēs atveram zaļā iepirkuma kritērijus, tad mēs attiecībā uz automašīnu iepirkumu varam atrast ļoti daudz kritērijus. Tur gan par riepu veidiem, gan, gan arī principāli aprakstu par to, kādu mums tāda automašīna principā vai, tā kā mēs to realizējam tomēr caur zaļo iepirkumu. Lai gan mūsu uzņēmumam nav jāveicis obligāti šis te zaļais iepirkums, bet mums ir izstrādāts tāds, tāds ieteikumi, kurus... iepirkuma komisija sastādo šo te iepirkumu, to kritērijus ietver tieši šajos te iepirkumos. Mm-hmm. Tā mēs realizējam. Mēs tā kā novēršam to, lai ka, tā kā caur zaļo iepirkumu mēs redzam, ka tas ir tāds ļoti labs veids, kādā veidā mēs varam tā kā uzlabot savu vidas sniegumu uzņēmumā. Mm-hmm. Paldies! Jūs arī jau varat beigt tagad droši vien dalīties ar ekrānu. Tad Jūlija Rolgu, ja atgriežamies vēl pie šī piemēra par automašīnām un piemēram auto aizdevumiem, kas būtu tās jūsu pārdomas vai ieteikumi tiem, kas pārstāv piemēram arī šeit dalībnieku vidū finanšu sektoru, kas kā tur dzīves ciklu vai cik tālu vispār ir iespējams novērtēt? Man liekas, ka finanšu sektors tad diezgan īpatnējs sektors, tā to varētu teikt, es vēlāk noteikti došu vārdu Jūlijai, kur mums arī ir vidus ekonomists un vairāk zina tagad gan par taksonomiju un visām tām prasībām, kas tagad Eiropas Savienībā ir aktuālas un attiecas arī uz kreditēšanu. Bet principā, vēl spēlēties par jūras administrācijas pārstāvs teikt to, ka ir prieks redzēt, ka kāds izmanto arī zaļā iepirkuma kritērijus, īstos zaļā iepirkuma kritērijus veicot iepirkumus, tāpēc, ka kā jau mēs teicām, varbūt šis no manas puses būs vairāk komentārs nevis konkrēti attiecībā uz kreditēšanu un finanšu sektoru, kur tiešām es palūkšu labāk Jūlijai nokomentēt, bet visiem arī tā skaitā pakalpojumu sniedzējiem, ka noteikti izmantojiet to sarakstu, ko mēs arī ilgspējas indeksa anketā esam ielikuši pie informācijas un kas pieejams arī vidas pāraudzības valsts biroja un arī Eiropas komisijas mājaslapā,
kur ir parādīts, kā izstrādāt kritērijus dažādām preču grupām, ja jūs gribat veikt zaļo iepirkumu. Un tur tie kritēriji ir ļoti daudz, viņi ir dažreiz ļoti tehniski, bet jūs jau varat sākt ar pirmo soli un izvēlēties dažus, kuri jums ir vieglāk īstenojami, kuri tur neierobežos konkurenciju un tā tālāk. Un principā arī pēc būtības Eiropas komisijas izstrādātie zaļā iepirkuma kritēriji ir izstrādāti tādā veidā, lai tie neierobežot konkurenci. Nu, viņi ir tādā ziņā droši pret to, ka jūs atsauksieties, ka jūs izmantojuši Eiropas komisijas vadlīnijas, nu, tur ir nereāli pateikt, ka, piemēram, iepirkuma uzraudzības birojiem būtu kaut kādas pretenzijas par to, jo jau ir bijusi tiesvedība gadu desmitiem, un tomēr Eiropas komisijas izstrādātās vadlīnijas ir izmantojums gan publiskajā, gan privātajā sektorā. Tas ir mazliet par iepirkumiem, jeb kādiem, kādi ir veicami, bet varbūt tiešām Jūlija varētu vairāk par to kreditēšanas aspektu pateikt. Jā, mums arī apdrošinātāji ir dalībnieku vidū. Jā, Jūlija, lūdzu. Jā, es arī gribētu no sākuma pateikt lielu paldies par šo prezentāciju. Un arī no mūsu puses mēs gribētu uztvert, ka mēs nekādā gadījumā negaidam, teiksim, Kā jūs pamanījat, tad jautājums indeksa nav definēts, vai jums ir, no, kā tur ir standartizēts, vai no trešās puses apstiprināts dzīves cikla analīzes novērtējums, no dzīves cikla analīzes novērtējums. Tā kā tas nozīmē, ka mēs, mēs pieņemam neatbildi, bet ne, mēs uzskatām, ka viss ir dažādi pieejami veidi, kā var... šo pieju izmantot. Un šis bija ļoti labs piemērs, ka, kā tas tiek darīts. Un kāpēc mūsuprāt viņš ir ļoti labs? Tāpēc, ka, ja jūs pamanīt, tur uzreiz ir saite uz rīcību, ka jūs ir ietekme un uzreiz mēs kā eksperti un jūs arī pamanīt, ka mēs redzam, kāda tad ir tā rīcība, nevis vienkārši ir novērtēts un viss, bet tad tam seko uzlabojumi, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un runāt par automašīnām, bet man liekas, ka vispareizi arī var izmantot līdzīgu pieju, ka ir arī zaļā iepirkuma, un arī ir autotransporta nu, tās klases, un par to, kas ir videi draudzīgas, varbūt arī degvielas patēriņš vai dzīnēja jauda un tādas lietas. Te ir ļoti daudz kritēriju un punktu, ko var ņemt vērā. Bet ja pats uzņēmums, piemēram, piedāvā autokreditēšanas, nu, tas ir viens no pakāpēm, piemēram, autokreditēšana, vai, ja teiksim, mums ir arī tāds apdrošināšanas, tā citas arī nozares. Kā tad var un cik lielā mērā uzņēmums var... ietekmēt, piemēram, un vispār izsakot kaut kādu dzīves ciklu? Man liekas, ka tas ir, būtu ļoti labi, ja kāds piedāvātu, piemēram, kaut vai, nu, varbūt, es nezinu, divi piedāvājumi atsevišķi, viens mazai mašīnai, kas ir jaunāka un ar mazāku ietekmu uz vidi, un viens piedāvājums cits būtu lielai mašīnai ar... kas ir, es nezinu, tur piemēram 10 gadu veca, bet liela jaudīga un tāda varbūt nu ne luksusa prece, bet kaut kas, kas ir tāda nu jūs saprotat, ka var tas ar savu piedāvājumu var ļoti labi parādīt, kas ir videi draudzīgāks un tas nav nekas tāds, tas nav noslēpums, ir visur parādīts, kādas mašīna, kādām mašīnām ir lielāka ietekme. Arī īstenība tagad mums arī beidzot uz pareizo pusi tiek sakārtota arī likumdošana mūsu un Latvija nodokļi tiks reiķināti balstoties uz gan emisijām, gan to jaudu un to, cik daudz katra mašīna patērē degvielas un tā tālāk. Nu, man liekas, ka Tas būtu ļoti atbalstam, ja kāds no kreditēšanas uzņēmumiem arī šādā veidā izglītotu, pat tas, man liekas, ka tas varētu sakt to, ka mēs izglītojam patērētājus. Piemēram, šobrīd tā, kas arī bieži vien izskan arī mēdījos par to, ka
kāpēc mums tik ātri nenomainas tas autoparks, jo ir cilvēki, kas var atļauties nopirkt jaunu mašīnu autosalonu un ir tie, kas ir ierobežoti, piemēram, ar to summu, kas ir pieejama nu, auto kreditēšanai tajā otrajā tirgu un tie ir ap 10 000 eiro un tad viņiem ir pieejama tikai tur vecas dīzeļa vai vecas vai nu salīdzinoši vecākas mašīnas Eiropa ar dīzeļa dzinējiem, no kuriem tagad visā Eiropā tiks cilvēki mēģinās tikt vaļā, jo daudz kur būs aizliegts iebraukt pilsētas centrā ar dīzeļa dzinējiem. Un, protams, ka viņi visi brauks uz šeienu un tirgus nepilnības, protams, rāda tādo situāciju Latvijā, ka šīs mašīnas būs pieprasītākas pie mums, jo ir cilvēki, kas nevar kaut ko citu atļauties, bet varbūt mēs ar savu piedāvājumu vai tie, varam kaut kā to mainīt, varbūt tomēr parādīt, ka nopirkt mazāku mašīnu, vēl jaunāku, bet ar benzīna dzinē, varbūt, es nezinu, tagad arī otrai, tagad parādās arī tirgus lietotām elektromašīnām, varbūt to var atbalstīt. Ir daudz, man liekas, ir interesantu veidu, kā to nākotnē var risināt. Paldies. Ir vēl daudz jautājumu, kurus droši vien vēl uzdot no tiem, kas ir iesūtīti, bet es gribētu dot iespēju jums ieslēgt savus mikrofonus un uzdot jautājumus, ja vēl tādi ir palikuši jūsu pusē, kas nav uzdot, droši varat ieslēgt šobrīd mikrofonu vai pacelt roku mums līdz oficiālajiem pasākuma noslēgumam ir vēl 5 minūtes atlikušas, bet mēs varam tās izmantot ļoti, ļoti liederīgi. Vai tagad uzreiz ir kādas neskaidrības, kuras jūs gribētu, par kurām gribētu pajautāt ekspertēm? Ja nē, tad es izmantošu iespēju vēl no tiem jautājumiem, kas bija iesūtīti. Tur bija jautājums tieši no IT nozares, kā piemēram IT nozarē, kā varētu, varbūt jūs ar pavisam īsi, kāda varētu būt tie dzīves cikla posmi? Man liekas, ka tas varētu izskatīties. Jā, man liekas, ka tas arī ļoti ir interesants jautājums, bet lai saprastu, kāda ir IT nozares ietekme, var piemēram apskatīt kaut vai, nu, jebkurs par Google vides pārskatu, ko viņi publicē katru gadu, un tur var redzēt, ka īstenībā šobrīd šī industrija ir milzīgs elektroenerģijas patērētājs. Google, piemēram, viņi visu elektroenerģiju, ko viņi patērē, tad nopirk atjaunojamo un viņi ir carbon neutral, bet jebkurā gadījumā tas var būt, nu, galvenā ietekme ir enerģijas patēriņš. Kā to var samazināt energoefektivitātes risinājumi un zaļā enerģija. Nu, tas būtu tas pirmais, ko var darīt. Kā var uzņēmums mērīt CO2? Tas arī bija viens no jautājumiem, tikko arī tu pieminēji šīs oglekļa emisijas vai oglekļa neutralitāte ir kādi vienkārši rīki, kā tam sakot līdzi? Vai, jā, diezgan viegli var, internetā ir visādi tādi kalkulatori, kurus var izmantot, tur var ievadīt, tur piemēram, nobrauktu kilometru skaitu, ja piemēram ir uzņēmuma auto, tad ir par apkuri, tur var dažādi tur izvēlēties, piemēram, platību un ar ko tiek kurināts un kāda temperatūra, piemēram, vidēji tur uzņēmumā ir, uzņēmumu telpās tiek uzturēta. Un, nu, ir dažādi kalkulatori, kas to diezgan viegli dot iespēju. Tas tādi brīvi. Es arī ārēju ekspertu iesaistis daudz, ko var izdarīt paši. Protams, šobrīd ir tik daudz dažādu interesantu rīku online, kas ir brīvi pieejams vispār un tādu sākotnē, nu, kas, protams, ja no jums neviens neprasa neko tādu certificētu, vai, nu, ka ja nav kaut kāda prasība no ārpuses, ka jums būtu tie dati tur pārbaudīti vai standartizēti, tad to var priekš sevis ļoti ātri un vienkārši izdarīt. Paldies. Varbūt kādam vēl ir iespēja ieslēgt mikrofonu un pajautāt. Ja nu nav, tad vai nav jautājumu, tad es uzreiz gan gribu teikt, ka ekspertes tieši tiem uzņēmumiem, kas piedalās ilgspējas indeksā,
vienmēr ne tikai Jūlija Rolga, bet arī citi vidus eksperti un vispār eksperti kopumā vienmēr ir atvērti un sniedz atbildes uz jautājumiem, ja tādi rodas, tā kā droši šos jautājumus jau pavisam drīz sākoties ilgtspējas indeksam. Un par to jūs informāciju saņemsiet jau nākamajā nedēļā tiem, kas vēl nav pieteikušies, nesatraucieties, jūs neko garām nepalaidīsiet. Tiešām arī šajā novērtējuma laikā tas viss atbalsts būs pieejams. Tā kā es gribu teikt lielu paldies visiem plašiem interesanti lokam un galvenais jums, Jūlija, Olga un, protams, Ieva no Latvijas jūras administrācijas par dalīšanos pieredzē. Paldies un uz tikšanos turpmākajos pasākumos un ilgtspējas indeksā. Paldies par labu vēlējumiem arī dalībniekiem čatā un tiešām pavisam drīz mēs atkal tiksimies.